Ar janvāri ūdens piedzīvojumu parkā ir jauns pakalpojums pieaugušiem cilvēkiem nostiprināt savu zināšanas peldēšanā, prasmes peldēšanā, kā arī tiem, kas neprot peldēt, iemācīties peldēt. Pamat uzsvars ir pieaugušie cilvēki, jo bērnu grupiņas mums jau ir sen izveidotas. Pieaugušie cilvēki var apmeklēt šo pakalpojumu divreiz nedēļā, otrdienās, ceturtdienās no 7:00 vakarā. Šīs peldmācības mums pasniegs mūsu labākie peldēšanas instruktori, tad tas ir Sergejs Iļins un Pāvels Vilcāns. Tad pakalpojums maksā 38 eiro mēnesī, tad 8 reizes. Tad mēs esam izsacinājuši, ka šīs 8 reizītes pilnībā pietiks cilvēkam, lai iemācītos peldēt vai vismaz nostiprināt zināšanas. Un, protams, ja cilvēks grib vēl papildināt šīs zināšanas, viņš var nākt regulāri to darīt pie mums. Lai gan nedēļas vidū Kurzemes piekrastē valda atkustnes un pavasarīgas sajūtas, tomēr Ventspils piedzīvojumu parka slēpošanas kalns Lemberga hūte būs atvērts arī šajā nedēļas nogalē. Tāpat kā līdz šim apmeklētājiem būs pieejams slēpošanas kalns ar diviem centrālajiem pacēlājiem, iesācēja kalniņš un kamerašļūkšanas trasa ar lenčveida pacēlāju, kā arī bezmaksas ragaviņu kalniņš. Informācija par kalnu darba laiku sekojiet mājaslapā lembergahute.lv. Sveicināti! Jums raida Kurzemes televīzija 30 minūtes, dažādi jauni stāsti no Ventspils pilsētas studijā Gonda Pūrniece. Pēc 20 stundu gariem glābšanas darbiem tomēr nav izdevies glābt industriālā alpīnista dzīvību, kas strādāja Ventspils uzņēmumā BioVenta. Darbi noritēja 18 metru augstas cisternas iekšpusē. Alpīnisti, kā pieaicināt speciālisti Ventspilī, strādā jau 4 dienas, lai rapša pārstrādes uzņēmumam palīdzētu ar sastingušas graudu masas izkustināšanu. Aizvakar pusdienas laikā graudu masa tiešām izkustējās, pilnībā aberot vienu no alpīnistiem. Savukārt otram paša spēkiem bija izdevies no cisternas izkļūt. Diennakti Tvertnē, kur atradās aptuveni tonna graudu, notika abērtā cilvēka meklēšana. Diemžēl tika atrasts jau miruša cilvēka ķermenis vakar 8:00 no rīta. Uzņēmumā BioVenta strādāja gan valsts policija, gan darba inspekcijas pārstāvi, bet tagad no rīta vēl arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests un bojā gājuši alpīnisti kolēģi no Rīgas, kas tiltnē, kurā glabājās sastinguši graudi, mēģināja atrast savu nogrūmā pazudušo biedru. Tas, kas notika rapša nogruvums. Šis sacietējušais rapsis kaut kāda daļa vienā brīdī nogruva un apraka šo te cilvēku. Par to, vai bija iespējams, nebija iespējams izglābties, grūti teikt, mēs, protams, cerējām, ka tur varbūt ir kāda zona, kur ir palikt tā kā gaisa kabata, kur varbūt tas cilvēks varēja vēl elpot vairākas stundas. Šajā Ventspils uzņēmumā ražo rapšu raušus un rapšu eļu, kur izmanto biodegvielē. Teritorijā atrodas 4 cisternas, un vienā no tām jau kopš sestdienas strādāja 2 alpīnisti, lai ar roku darbu izkustinātu sasalušu graudu masu. Kā stāsta uzņēmuma speciāliste, tā nav ierasta ražošanas procedūra. Tomēr arī pirms dažiem gadiem bija situācija, kad nācās pieaicināt certificētu speciālistu no Rīgas, lai izkustinātu rapšu raušu aizsprostojumu. Dažos gadījumos notiek tā, ka rapsis sacietē, un viņš vairs nav brīvi birstošs, kas notika šī gadījumā vienā no mūsu tvertnēm un nācās piesaistīt tātad certificētu specializētu firmu, lai šo rapsi mehāniskajā rokām smalcinātu un tīrīt ārā no tās tvertnes. Nosauksiet firmu? Šobrīd nenosaukšu, jo notiek izmeklēšana. Tas, ka graudi var sacietēt, neesot izskaidrojums ar salu, drīzāk ar mitrumu procentu rapsī. Un alpīnistu palīdzība līdz šim bijis vienīgais veids, kā darbus veikt cisternas iekšpusē. Nav tur kāpņu. Jā, nolaižās ar virvi, bet jāsaka, pa šiem te drošības lietām, kamēr notiek izmeklēšana, policijas eksperti šo lietu skatās, kas īsti ir bijis. Tāpēc šobrīd kaut ko apgalvot es neņemtos. Un tas arī nebūtu korekti, jā. Šajā cisternā graudi var tikt uzglabāt līdz 5 tonu tilpumam. Vakar tajā bija tonna salipušu graudu. Kad 14. Februāra pusdienas laikā par notikušo nelaimi paziņoja no cisternas veiksmīgi izkļūšais viens no 2 alpīnistiem, tika uzsākti glābšanas darbi. Tomēr profesionāli tos varēja uzsākt tikai pēc tam, kad pēc 3 stundām no Rīgas ieradās alpīnistu papildspēki, kuri strādāja 20 stundu no vietas.
Graudu smagums, gaisa trūkums un tas, ka graudi lēnām sāka silt no iekšpuses, radīja ļoti bīstamu situāciju. Nācās iztukšot lielu daļu no rapsa, no tvirtnē esošā rapša, bērt viņu ārā uz zemes. Kā jūs to darījāt? Tika piesaistīta tehnika, tika zāģēti caurumi tvertnēs. Šobrīd Ventspils uzņēmumā BioVenta darbi šajā līnijā apstādināti, notiek izmeklēšana. Uzņēmums izsaka visdziļāko līdzjūtību vēl 30 gadus lieksni nesasniegušā alpīnista ģimenei un draugiem, nekomentējot, vai tika veikti visi personīgās drošības pasākumi, jo traģiskajā notikumā cietušie nav bijuši uzņēmuma pastāvīgi darbinieki, bet gan certificēti pieaicinātie speciālisti. Vairāk par notikušo atklās valsts darba inspekcijas un policijas izmeklēšana. Gonda Pūrniec, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Viens no šī gada valsts budžeta atvēlētajiem finansējumiem Ventspils pilsētas sporta attīstības programmas īstenošanai ir jauna peldbaseina būvniecības projekts. Tas būtu modernākais un augstākās klases 50 metru peldbaseins ar 8 vai pat 10 celiņiem, kurā varētu rīkot visaugstākā līmeņa sacensības. Pašlaik tāds Latvijā ir tikai viens, kurā var notikt starptautiskas sacensības olimpiskajā 50 metru peldējumā, un tas ir Ķīpslā Rīgā. Turklāt projekts šobrīd jau Ventspilī izplatīsies plašāks, kā sākotnēji domāts. Ir plānots būvēt ne tikai peldbaseinu, bet arī rehabilitācijas centru, varbūt pat lielu viesnīcu, kuras lietos vismaz 7 stāvu augstumā. Cik tālu šobrīd pavirzījusies jaunā peldbaseina projekta stadija? Jautāsim manam kolēģim, kurš skaidros vairāk. To, ka Ventspilī nepieciešams jauns peldbaseins, runā jau kādu laiku. Turklāt baseins pilda ne tikai sportiska rakstura funkcijas. Tas galvenokārt ir iedzīvotāju vajadzībām. Skolēni peldēt apmācības programām, sportisti un sporta klubu fiziskās sagatavotības uzturēšanai, kā arī ventspilniekiem, kuriem vienkārši patīk peldēt. Tādu ir daudz, un esošais peldbaseins pie 6. vidusskolas savu kapacitāti ir izsmēls. Turklāt tas kalpo jau 40 gadus. Sākotnēji bija doma būvēt 25 metru peldbaseinu, taču ņemot vērā faktu, ka Igaunijā un Lietuvā jau ir uzbūvēti 50 metru peldbaseini. Skaidrs, ka celt baseini tikai ar 20 metru gariem celiņiem nav nopietni. Izkristalizējās doma, ka tomēr Ventspilī ir jāceļ. Nu, nevar celt peldbaseini, kas sakar ar vakardienu. Tas šeit, es domāju, 25 metru tomēr. Kā saka sporta skolas pārspeldēšanas treneris Sergejs Iļins, domājot par bērniem, 25 metru baseins mūs nekuras priekš nākotnē nevirzīs. Atšķirības ar 25 un 50 metru baseiniem ir ļoti liela. Turklāt visas nozīmīgākās sacensības, tajā skaitā vasaras olimpiskās spēles, notiek tieši 50 metru baseinos. Šāds baseins Ventspilī un Latvijā vispār pavērs plašākas iespējas nākamo peldētāju olimpiešu sagatavošanā. Tagad nāks braukāt trenēties uz ārzemēm, taču tas nekādu lielo labumu nedodot, saka treneris. Ja paskatās sacensības, nu tiešām ir tā starpība ļoti liela, jo bērni arī pieraduši pie maza baseina 25 metru garuma, un braucot uz sacensībām, tad, kad ir atlases uz Eiropas čempionātiem, uz pasauli, nu grūti, diezgan grūti, tas ir vienkārši var salīdzināt ar vieglu atlētīku. Ja tu trenējies manēža visu laiku, un tad tev pēkšņi jāstartas stadionā zem atklātam debesim, nu tas arī kaut kas, nu varbūt nu, nav tiks pareizi salīdzināt, bet nu kaut kā tāda sajūta, lai cilvēki saprot, ka tiešām tas ir ļoti liela atšķirība. Nu ja mums izdosies un tomēr cels to piesmetrīgo baseinu, arī parastie cilvēki, nu tie, kas bija gājuši uz baseinu uz visu ūdeni, viņi sapratīs, kas ir piesmetru baseins. Tas ir kā, nu teiksim, nevar nopeldēt līdz galam vienu posmu 50 metru? Es teikšu tā, ka bez pieredzes diezgan grūti. Baseina būvniecība nav lēta, tas prasa vairākas miljonus eiro. Taču šāda jauna baseina būvniecība nenozīmē tikai garas peldceliņu spēlēšanas sacensības un nodarbības vien. Peldbaseina iespējams pielāgot daudz funkcionāli. Kāds ir labums? Jo 50 metru baseina mēs arī varam rīkot un isē ūdeņa sacensības, jo liekot speciāli tiltiņu pa vidu, mēs varam organizēt arī Eiropas mēroga sacensības, jo mums uzreiz sanāk mums divi baseini, ka pa vidu, ja saprot, ka tā vanna, un mēs ierobežojam ar tiltiņu pa vidu, tad mums sanāk viena sacensība vanna, kur notiek sacensības, un otra iesildīšanas vanna, kas ir tajā pati baseina arī. Tā kā mums ir vairākas iespējas visu kaut ko, nu, visādi ranga sacensības rīkot. Ja ir tikai 25 metri, tas jau labi, bet mēs jau
Nu, tas nebūs jau solis uz priekšu. Vienkārši, ja mums 50 metru baseins, tas ir mums arī prestīža pilsētai. Pašlaik vēl tikai veidojas nākotnes peldbaseina iespējamais projekts. Šobrīd projekts sāk izvērsties plašāks, paredzot līdz ar baseinu būvēt arī īpašu rehabilitācijas centru uz baseina bāzes, kurā saņemt rehabilitāciju gan sportisti pēc traumām, gan cilvēki, kas vienkārši vēlas uzlabot savu vispārējo veselības stāvokli. Tāpat tiek plānots būvēt arī jaunu viesnīcu, jo kā pilsētas attīstības komisijas sēdē sacīja Aivars Lembergs, pašreizējā Olimpiskā centra Ventspils viesnīca ir morāli novecojusi un tā būtu jānojauc, ceļot jaunu un daudz plašāku. Viņaprāt, viesnīcai ir jābūt vismaz 7 stāvu augstumā un jāspēj nodrošināt kā minimums 120 numuriņus. Pašlaik ir pāragri paredzēt, kurā gadā komplekss varētu būt gatavs. Kā saka Olimpiskā centra Ventspils valdes priekšsēdētājs Ulis Boitmans, būvniecības procesā steigi nedrīkst būt. Šeit ir lēnā garā ir jāsagramo, ko tu gribi uzcelt. Tas ir apjomus, sastāvdaļas, jā, šeit, ne, šeit steigi nav vietā, mums nekur nav jāsteidzās, jo citreiz ir tā steidzoties, nekas labs nav sagaidāms. Tagad tai teicina septiņreiz, kā tur bija tas teicina, septiņreiz nomērī un vienreiz nogriež. Šitā ir īsta vieta, tas tikpat kā tu gribi celt māju, cik izstaps, tev te jāzina. Un labāk šai org darba ieguldīt liels pūls, kas saka, un arī varbūt līdzekļus, jā, bet tad tas iznākums viennozīmīgi būs labāks. Sākotnēji bija iecerēts baseinu būvēt skverā pie otrās vidusskolas. Taču ņemot vērā, ka ir iecer būvēt nevis 25 metru, bet gan 50 metru peldbaseinu, kā arī rehabilitācijas centru un viesnīcu, šis skvērs ir par šauru. Komisijas sēdē izskanēja pagaidām divi ierosinājumi. Visu kompleksu izbūvēt lielajā pļavā iepratīm ugunsdzēsēju postenim pie vidumupītes vai nodalīt objektus peldbaseinu izbūvēt pie Olimpiskā centra Ventspils, bet viesnīcu un rehabilitācijas centru pie jūras līdzās ūdens atrakciju parkam. Detalizēta nākotnes kompleksa plāna izvērtēšana Ventspils pilsētas domē iecerēt marta pirmajā pusē. Šobrīd jāsagatavo telpu programmu gan no peldbaseina, gan no rehabilitācijas centra viedokļa. Par to Zanča Edgars Indriksons, Andrijs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Trešdien Ventspils skolās, un jāsaka arī pat visā Latvijā skolās, soli bija patukši, jo tā bija starptautiskā ēnu diena, kad jaunieši izvēlējās ēnot kādu savu iespējamās nākotnes profesijas pārstāvi. Un joprojām ir liela interese par mediķu profesiju, tāpēc ēnas bija sastopamas arī Ventspils slimnīcā. 42 skolēni atzinuši, ka labprāt nākotnē kļūtu par mediķiem, bet, lai nodrošinātu uzmanību katram no skolēniem, Ventspils slimnīca bija gatava uzņemt 24 jauniešus. Sabīna vēroja kardiologa darbu. Es gribu iepazīt vairāk tā kā medicīnas puses, jo es gribētu studēt medicīnu. Man patīk cilvēkiem palīdzēt un komunicēt viņiem. Es gribētu to saistīt ar savu dzīvi un darbu doties ar prieku. Aleksis Rauhvargers jau otro gadu seko diagnosta darbam. Viņa prātā ir ļoti interesanta specialitāte, salīdzinoši mierīga, tomēr ļoti svarīga ārstniecības procesos. Mārija no otrās pamatskolas interesēs par interna statusu. Pastaigāju pa nodeļu, paskatījos, kā ņem analīzes, kā sistēmas liek. Ieva savukārt pēc šīs ēnu dienas varēs vairāk pastāstīt par laboranta darbu. Es nekad nebiju nākusi ēnot, un es gribēju to pamēģināt. Mums skolotāja skolā teica, ka ir tāda iespēja, un es arī mājās skatījos, meklēju, un tas redzēju par, nu, es tepat arī dzīvoju, un tas ir slimnīca. Un tad es skatījos, kas varētu būt interesantākais, kas man interesētu, un tas atradu laboratorijas ārsts. Un tas viss ir ļoti sarežģīti, man pilna arī galva piestāstīja, jo grūti to ir atcerēties. Daudz, kas ir tas, ko jau skolā māca. Jā, ir ļoti daudz, kas ar datoriem tur jādara un tehnika. Asins pārliešanas kabineta vadītāja Māra Bumbiena ir pirmo reizi saskaras ar ēnu savā darbā. Jauni cilvēki, kas liek mums mazliet mobilizēties, paskatīties, pārskatīt, ko mēs darām, kā mēs darām, vai mēs varam paskaidrot savu darbu kādam cilvēkam vēl. Un ir prieks, ja izdodas ieinteresēt. Tie bija tikai daži piemēri, kā Ventspils slimnīca aizvadīja ēnu dienu. Trešdien ēnoja arī dažādos pašvaldības uzņēmumos, domē un arī Kurzemes televīzijā. Gonda Purnēca, Ķenis Aksagāns, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Valentīna diena ir dāvanu dāvināšanas un saņemšanas laiks. Kad īpaši dāvanu darbnīca tika izveidota Ventspils digitālajā centrā, kur varēja izmantot modernās tehnoloģijas. Kā darbojas 3D printers, ko ar to var pagatavot, par to nākamajā stāstā. Ventspils digitālais centrs ir vieta pilsētā, kurā, ja tā varētu teikt,
kas pārvalda modernās tehnoloģijas. Ar mērķi izglītot Ventspilniekus, Ventspils digitālajā centrā notiek dažādi apmācību kursi un radošās darbnīcas. Turklāt tas viss ir pieejams pilnīgi bez maksas. Valentīna dienā Ventspilniekiem bija sarūpēt divu piedāvājumu. Pirmais no tiem – izveidot trīsdimensiju objektu, izmantojot 3D printeri. Vispirms jāizstrādā dizains tam, ko pēc tam izdrukās. Te ir iespējams ļaut brīvu vaļu savai fantāzijai. Bet, protams, pārsvarā ik viens izmantoja sirdsformu un iniciāļus, izsakot visu to, kas asociējas ar Valentīna dienu. Ir jauki, ka var arī priekš sevis atklāt ko jaunu. Facebookā redzēja, ka draugi dalījās ar šo vēsti, tādēļ nolēma paprovēt, kas tas ir. Es zināju, ka tas ir tāds 3D printeris, taču nekad ar to nebiju rīkojis. Redzēt, ka bērniem tas traisa liela interese, taču arī pieaugušajiem ir vērts pamēģināt. Šis printeris prasa ievērojumu laiku, lai veiktu izdruku. Pat nelielas figūriņas izdrukāšana var prasīt 3 stundas un pat ilgāk. Pirmkārt, mums ir jānomaina krāsa, tā kā Vika teica, ka viņa grib sarkanā krāsā, nevis oranžā. Tāms attiecīgi pirmais, kas mums jādara, mums jānomaina krāsa. To mēs darām tā, ka mēs attiecīgi šeit programmā norādam, ka mēs vēlamies mainīt materiālu. Tā, tad es norādu. Izņemt iepriekšējo materiālu. Tad attiecīgi tiek uzkarsāta šī daļa, lai viņa atvienotu no šī uzgaļa. Tas aizņem laiku, parasti 2 minūtes. Tas nav tik ātri, jā. Jo daudziem liekas, ka tas ir ļoti ātri tur uztaisīt vai izdrukāt, piemēram, piekariņu un tamlīdzīgi. Un ka pasaka viņiem, ka, piemēram, šis piekariņš drukājās gandrīz stundu, tad viņiem ir šoks, jā. Tad ko var būt tik ilgi, jā. Kamēr drukājas pirmais elements, klātesošie varēja izmēģināt zīmēt ar trīsdimensiālu pildspalu, kas nepieredzējušam cilvēkam sākotnēji var likties sarežģīti. Tikmēr citā kabinetā cilvēki veidoja uzlīmes. Arī te tēma bija Valentīna diena. Viss sāks ar projektu izveidu, attēlu izvēli un noformēšanu līdz tādai stadijai, kad var sākt drukāt. Tomēr ne visi fokusējas tikai uz sirsniņām un mīļiem zvēriņiem. Putni. Kas vēl? Čūskas būs. Čūskas, kāpēc? Gudrības simbols. Skaidrs. Kā mums devināsiet, ja nav nostatums? Es arī vēl domāju šonakt diezgan grūti. Jā, nu es tā sapratu jau, kur es uztaisīju, ka viegli nebūs, bet nu nekas. Viens tāds ir tikai pārējie vieglāk. Šie ļoti viegli gāja. Tur smalki detaļas smalkas, jā? Jā, tikai pa mazām kontūriņām. Tagad, kad skolnieki ir izveidojuši maketiņus ar savu vēlamām bildītēm un izskatiem, tad viņu ieliekam iekšā datorā, kur saliekam visus griezumu līnijas, visu kas un kā, ko printeris saprot. Tad viņus palaižam, protams, arī izvēlamies plēves, krāsas, un tad tā. Un pēc tam viņi uzlēmēs to uz stikla? Jā, tad, kad printeris ir izgriezis šīs kontūras, mēs plēšam nost līmplēvi, un tad ar pārneses plēves palīdzību mēs liekam uz stikla, uz krūzīti vai kur. Bet ir jāatcerās tas, ka mēs viņus nevaram tā kā mazgāt traukmašīnā vai kā. Mēs varam ar vieglu lupatiņu vai arī nomazgāt zem izlietnes tā, ar karstūdenē. Līdzīgas nodarbības Ventspils digitālajā centrā nav retums. Tas ļauj Ventspilniekiem bez maksas apgūt jaunās tehnoloģijas. Artūrs Anšs, Tatjana Saksa-Gans, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Un kā jūs solīdz, Kurzemes televīzija turpina interesēties, kas tad notiek dzīvnieku patversmē Rembo un kas notiek ar patsmitiem suņu, kas tur uztur šobrīd. Izrādās, ka dzīvnieku izvešana no privātās patversmes uz laiku ir apstājusies, jo patversmes īpašnieks jau nedēļu neatrodas Ventspilī. Tāpēc nav iespējams ne izvest suņus, ne sakārtot dokumentāciju. Skatrosim vairāk. Šonedēļ apstājusies dzīvnieku izvešana no privātās patversmes Rembo, kas atrodas Ventspils novada Vārvēr tuvu pie pilsētas robežas. Šī kavēšanās skaidrojuma ar to, ka nav pieejams patversmes īpašnieks uzņēmējs Māris Kalniņš. Līdz šim par suņu izvešanu atbildība uzņēmusies pašvaldības iestāde komunālā pārvalde, lai arī oficiāla pašvaldības atbildība par bezsaimnieku dzīvniekiem pēc noteikumiem ir vien pirmās 14 dienas. Tomēr suņi patversmē Rembo ir aizsēdējušies krietni ilgāk. Tas izskaidrojums arī ar to, ka darbinieku nekompetences dēļ neviens pēdējo pusgadu pat nav pūlējies suņiem meklēt mājas, ne ar televīzijas, ne avīzes, ne sociālo tīklu palīdzību. Pašvaldību un brīvprātīgo voluntieru grupa pēdējās nedēļas aktīvi meklē vietas 18 suņiem, kas ir it kā atrasta Ventspils pilsētas teritorijā. Dokumentācija gan nav pārbaudāma. Tomēr Ventspils pašvaldība par katru dzīvnieku samaksās vēlreiz jaunajās mājās. Tā doma ir tāda, ja, ka izmantosim apkārt, teiksim, ja, kas ir pakalpojums, ja patversim, ja būs iespēja un būs vieta brīva talsos, varbūt aizvedīsim uz talsiem, varbūt tukumu, ja,
tā kā mēs šīs te vienošanās varbūt vairākas noslēgsim. Kurus suņus, kurai patversmē nosūtīt līdz šim privāti īpašnieciski nosaka pats Māris Kalniņš. Tomēr Ventspils pilsētas līgums ar minēto patversmi ir apstādināts, jo pasūtītāji neapmierina darbu kvalitāte. Interesanti, ka zemo atalgojumu par šo pakalpojumu konkursā līdz šim varēja noteikt paši komersanti, uzvarot ar zemāko cenu. Nu, šobrīd ir tā, ka nu, tas līgums ir apturēts un šīs te patversmes īpašniekam Mārim Kalniņam viņam jāizvērtē tā savu attiecīgu darbību un principā, nu, kas ir galvenie būtiskie aizrādījumi no pārtikas veterinārā dienesta puses, protams, viņam ir jānovērš arī no mūsu puses, kas bija aizrādījumi, viņam ir jānovērš. Nu, jautājums ir tā, ja, kad salīdzinot arī mēs bijām apskatījuši, apsekot un apskatījuši Kurzemē patversmes, kas ir Liepājā, kas ir Saldū, kas arī ir Talsos. Ja, un faktiski tas secinājums ir tāds, ja, ka tā, teiksim, suņu uzturēšana voljēros, ja, nu, vairāk vai mazāk viss ir kaut kur līdzīgi vienādi. Ja, arī, nu, teiksim, patversmē Rembo, ja, nu, tie voljēri nav tie sliktākie, viņi pat varbūt vienā otrā ziņā ir labāk nekā Saldū, nekā Liepājā. Problēma ir attieksmes jautājums. Bet jā, šī gadījumā tiešām varbūt jāuzsver vairāk neiet runa varbūt par infrastruktūru, bet par cilvēkiem. Jā. Šobrīd Ventspilī tiek vākti ziedojumi, lai atbalstītu papildus vietu būvniecību Ventspils novadā esošajām dzīvnieku iespējamajām uzturēšanās vietām. Daļa suņu nāks Blāzmā, daļa Ugālē un Tukumā. Pastāvīgs sadarbības līgums noslēgts ar Saldu dzīvnieku patversmi. Sarežģījumi, protams, ir tajā visā procesā, bet nu, mēs viņus risinām. Un šobrīd mums ir tā, ka mēs esam noslēguši vienošanos ar Saldus dzīvnieku patversmu opusums. Ja, tad visi, teiksim, klejošie dzīvnieki, kas būs tiks Ventspilī noķerti, ja, un kam būs nepieciešama patversmes pakalpojumi, tie tiks vest uz Saldu. Pirmie suņi, kurus Saldum izvēlējies pats Kalniņš, veiksmīgi pārvesti, un šobrīd sociālajos tīklos jau meklē mājas. Piemēram, Niko, kas ir 2 gadus vecs Ventspilnieks, tagad nosūtīts uz Saldu. Vai ļoti draudzīgā kucīte Zita. Skaists suns ir arī Pelēcis. Varbūt kāds ilgojas tieši pēc šāda drauga. Un vēl Robis. Robis ir 8 gadus vecs, arī pārvests no patversmes Rembo. Tikko Ventspils patversmes Rembo īpašnieks atkal būs gatavs ķerties pie saviem pienākumiem, tiks pārvesti pārējie Ventspils suņi, kas šobrīd patversme Rembo tiek barot ar Ventspils brīvprātīgo dzīvnieku aizstāvju staziedoto pārtiku. Gonda Purnieciņa Žudziņš, Kurzemes televīzija. Astotajā aprīlī par godu Latvijas Republikas simtgadei Ventspilī tiek plānot jaunu Guinness pasaules rekordu sasniegšanu, kad visvairāk cilvēku vienlaicīgi stādi puķu sīpols. Taču, lai veiksmīgi sasniegtu Guinness rekordu, nepieciešams izpildīt vairākas kritērijas, un viens no būtiskākajiem ir sapulcēt vismaz 974 cilvēks. Tādēļ pašvaldība aicina pieteikties komandas dalībai rekordu uzstādīšanā. Lai pieteiktos, pirmais solis ir izveidot komandu. Vēlamais dalībnieku skaits komandā ir 25 cilvēki. Līdz 1. martam jāizpild pieteikuma anketu un jānosūta uz elektroniskā pasta adresi tourism@ventspils.lv vai jāizsniedz personīgi Ventspils turisma informācijas centrā. Pieteikuma anketu var saņemt elektroniski vai drukātā formā Ventspils turisma informācijas centrā. Ventspilī Guinness rekordam pieteikts jauns Latvijas valsts simtgadu simbolizējuši figurāls sniegpulksnīšu stādījums Latvijas kontūras formā. Figurālā doba sagatavot jau pērnā gada nogalē Sarkanmuižas pļavā. Jau drīzumā Ventspils pilsētas bērnu dārzos tiks uzstādīti jauni rotaļu namiņi. Ventspils pilsētas doma atbalstījusi izglītības pārvaldes lūgumu par kopējo summu 4,5 tūkstoši eiro iegādāties 24 rotaļu namiņas pilsētas pirmskolas izglītības iestādēs grupiņās, kuras apmeklē bērnu no 1,5 līdz 3 gadu vecumam. Ventspils pilsētas programmā Mazulim draudzīga pilsēta janvara sākumā bērnu dārzā pasaka tika atklāta jaunā cālēna grupiņa bērniem no 1,5 gadu vecuma. Šī grupiņa dāvanā no pilsētas saņem rotaļu namiņu, kur bērni nekavējoties sāk apdzīvot jau atklāšanas pasākuma laikā. Ventspils pilsētas izglītības pārvalde jau nedēļu vēlāk no pirmskolas izglītības iestādes Vāverīd saņēma aicinājumu iegādāties šādas rotaļu namiņas arī citās Ventspils pirmskolas izglītības iestāžu grupiņās, kuras apmeklē bērnu vecumā no 1,5 līdz 3 gadiem. Šāda rotaļu namiņa veicina saskarsmes prasmes, veido izpratni par sociālajām lomām, sekmē bērnu kustību un sīkās motorikas attīstību. Rotaļu namiņi ir daudzfunkcionāli, tie ir izmantojami gan mācību procesā, gan ārpus nodarbību laikā. Rotaļu mājiņas rada grupiņā un rotaļīga atmosfēra, kas ir ļoti svarīgi, jo grupas vidi ir būtiska, lai mazie bērni veiksmīgāk adaptētos pirmskolas izglītības iestādē un justos labi.
Tie, kas seko līdz sportam, labi zina, kas ir Nacionāla basketbola asociācija NBA. Galu galā pasaules spēcīgākajai basketbola līgā spēlē divi latvieši – Kristaps Porziņš un Dāvis Bertāns. Kopš rudens visā Latvijā pirmo reizi norisinājas NBA junior līgas sezona. Tajā startē 30 Latvijas vispār izglītošo skolu komandas no visiem Latvijas reģioniem, kur sastāvā spēlē 12 līdz 13 gadu veci zēni un meitenes. Turklāt visām skolu komandām izlozes kārtībā tika kāds no NBA klubu vārdiem un attiecīgi arī formas. Katras grupas ietvaros komandas aizvadīja divu apaļu turnīru, spēlēja četros sabraukumos. 16 labākās vienības piedalījās izslēgšanas turnīrā. Savukārt finālposms, kurā spēlēja četras spēcīgākās vienības, notika dienu pirms Latvijas basketbola līgas zvaigžņu spēles, tās norises vietā Ventspilī. Par pirmā turnīra uzvarētājiem kļuva Detroits Pistons jeb Salaspils pirmā vidusskola, kas finālā dramatiskā cīņā pieveica Minnesota Timberwolves jeb Rīgas Agenskalna sākumskola, saņemot kausu un čempionu gradzenes, gluži kā īstā NBA. Visas četras labākās komandas suminēja Latvijas basketbola līgas zvaigžņu spēles starplaikā. Turnīrā startēja arī Ventspils centra sākumskola jeb Memphis Grizzlies, kurā spēlē 6 meitenes un 4 puiši. Pamatturnīrā Rietumu konferencē savā grupā Ventspilnieki pārliecinoši triumfēja visās 8 spēlēs, kā arī 8 finālā, taču tad piedzīvoja smagu zaudējumu 4 finālā nākamajiem vicečempioniem no Rīgas. Šādi turnīri, kuros klāt ir arī īsti līgas attīstības menedžeri no NBA, notiek daudzās valstīs trijos kontinentos, veicinot basketbola popularitāti un bērnu pievēršanos sportiskam dzīvesveidam. Ar to sāņu Četgirs Indriksons, Kurzemes televīzija. Kad pirmoreiz Ventspilī tika svinēts zvaigžņu spēles basketbolā, tās pulcēja milzumu daudz cilvēku. Un arī šogad Latvijas basketbola līgas īpašās jubilējas jau 25. Gada spēle notika tieši Ventspilī. Zvaigžņu spēle nav tikai spēle viena. Tā ir dažādi aizraujoši konkursi, pat līdzjutējiem un treneriem un arī karsēm meitenēm. Šī zvaigžņu spēle bija īpaši tās saimniekiem – Ventspils basketbola klubam. Pirmkārt, gan LBL, gan leģionāri izlasē ar pirmajiem numuriem fani iebalsoja tieši Ventspils spēlētājs – kapteni Kristap Janičenuk un lietuvieti Edgaru Zeļoni. Otrkārt, Ventspils klubs šajā spēlē bija ar plašāko pārstāvniecību sešiem spēlētājiem. Treškārt, spēle savā laukumā pārpildīja tribiņu priekšā. Paša spēles pirmā daļa aizritēja ar mirklīgiem spiltiem parogu demonstrējumiem no spēlētāja puses. Pēc pirmā puslaika vadības grožas bija LBL komandas rokās. Arī pirms pēdējās ceturtdaļas vadībā bija latvieši. 3 minūtes pirms pamatlaika beigām latvieši bija priekšā ar 7 punktu pārsvaru, tomēr atlikušajā laikā leģionāri sāka rūpīgi strādāt aizsardzībā un 14 sekundes pirms pamatlaika beigām panāca Nēša Čirta 93-93. Uzvarētājai nācās noskaidrot pēcspēles sodu metienos līdz pirmajai kļūdai. Dueli uzvarēja Ventspils spēlētājs Villijs Dīns, kurš arī tika atzīts par spēles vērtīgāko spēlētāju. Pirmoreiz zvaigžņu spēles vēsturē uzvarētāji saņēma naudas prēmiju. Ventspils pilsētas doma rosināja piešķirt uzvarētājiem prēmiju 5000 eiro apmērā. Individuālais konkursos divas balss ieguva Ventspils spēlētājs Mārs Gulbis. Vispirms viņš duetā ar Mārtiņu Gulbi triumfēja brāļu konkursā, bet brīdi vēlāk bija labākais tālumtienu konkursā. Savukārt Slam Dunk konkursā uzvarēja Renārs Bulduris. Divās kārtās norisinājās arī aizraujošas cīņas par Latvijas čempionu titulu karsēmeitenēm. Šogad spilgtāko priekšnesumu žūrijas vērtējumā nodemonstrēja Ogres basketbola kluba karsēmeitenes. Lielisku sniegumu parādīja abas Ventspils karsēmeiteņu komandas, kur šoreiz ieņēma pārējās divas vietas godalgoto trīniekā. Gan spēlētāji, gan treneri un līdzjūtēji atzinīgi novērtēja zvaigžņu spēlē valdošo lielisko gaisotni, izbaudot dienu kā īstus basketbola svētkus. Kāds tev pašam šodien sajūta šajās basketbola svētkos? Tagad arī teicu basketbola svētki, izbaudām spēli, izbaudām karsēmeitenes, izbaudām Dānis, tad izbaudīsim kā treneri to, ko viņi mums liek mestiekšā, tad pasīdām, kad jau pašiem iet un izbaudām. Nu, Ventspils ir bijis plašāk pārstāvēties klubs šajā zvaigžņu spēlē. Tad priecē, ka cerams, ka skatītājiem patīk, ko mēs rādām basketbolu, viņi balso pa mums, tā kā paldies viņiem. Tāda mums arī ir sajūta, ka mēs spēlējam mājās un arī daudz pazīstamas sejas, arī, kas nāk uz mūsu spēlēm regulārā sezonā. Ne tikai šajā zvaigžņu spēlē. Tā kā, jā, paldies visiem tiem un, jā, un arī daudz ir komandas biedru. Gan manā komandā, gan arī pretinē komandā. Pasākums rīkojot Ventspilī, diezgan būtu varbūt pārliecināts, ka viss noritēs ļoti labi. Jā, un mēs par to rēķinamies no savas puses. Un es domāju, ka arī skatītāju skaits tribīnēs liecina, ka šie svētki pilsētā bija varbūt vajadzīgi. Jā, kad nav pat uz tādām izšķirošām basketbola spēlēm Ventspilī tik daudz skatītāju kā šodien. Jā, un tāpēc es domāju, ka basketbola svētki ir izdevušies. Pašlaik zvaigžņu spēles pa 7 reizēm 25 gadu laikā rīkojuši Ventspils un Rīga. Savukārt nākamā gada LBL zvaigžņu spēle pirmo reizi notiks Ogrē. Katra raidījuma noslēgumā Ventspilniekam piedāvājam laika prognozi. Mēs ar jums tiekamies atkal jaunedēļ. Visu labu!